Es salaboju jūsu zobu, tagad lūdzu neēdiet 2 stundas. Doktor, pēc apmaksas par jūsu pakalpojumu es nevarēšu ēst vismaz mēnesi. Ēd dēliņu mannas putru, citādi es izsaukšu raganu. Es nedomāju, ka viņi to ēdīs. Es lasu grāmatas tikai tad, kad kakāju. Droši vien tāpēc mana meita atsakās no pasakas pirms gulētiešanas. Piedodiet, savāciet savu suni, citādi blusas salāks man virsū. Reks pakāpies malā, vai tad neredzi, sievietē ir blusas? Neuztraucieties, jūsu sievas neiroze nav bīstama. Cilvēki ar to nodzīvo ļoti ilgi. Bet, doktor, cik ilgi es vēl izturēšu? Meitene tik ļoti neuzstāja barot nīlzirgu ar saldējumu, un turklāt viņa galva ir otrā pusē. Lai katrai sievietei ir 4 zvēri – laps ap kaklu, jaguārs garāžā, tīģeris gultā un ēzelis, kas par visu maksā. Jums jāizvairās no alkohola. Vai drīkst, ja alkohols izvairās no manis? Tēt, kas ir pesimists? Tas ir cilvēks, kurš nopērk lietussargu un cer, ka būs vētra, lai nenožēlotu pirkumu. Jāni, kāpēc tev nav izpildīts mājas darbs? Tāpēc, ka mans suns apēda kladi. Bet tu vari uzrakstīt to vēlreiz. Es nevaru, suns tagad sargā kladi. Es uzdāvināju sievai svarus, viņa man dzimšanas dienā uzdāvināja lineālu, es nesapratu. Tad es sapratu, lai man nebūtu jāņem nepareizi izmēra līdaka. Ja tu mani sāpināsi, es iestāšos kursos, kā kļūt par mauku. Kā skolotāja? Kāpēc mums katru rudeni ir jāvāc ozolzīles un kastaņi un jānes uz skolu? Tāpēc, ka skolotāji ir sarūsējuši un viņiem trūkst ideju. Spogulīt, spogulīt, uzbur manu skaisto grimu. 1, 2, gatavs! Es teicu, lai nenoģemat balstus, pirms dzīvokļi nav aplīmēti ar tapetēm. Nē, tas ir mans mīļākais vārds, bet tu to saki tik bieži. Kas notika? Jūs tik ilgi bijāt kopā. Es teicu, ka gribu redzēt sevi baltā. Un kas? Mani pierakstījuši judo nodarbībām. Mīļais, es esmu stāvoklī. Es priecājos. Tikai domāju, ja nu tas nav no manis. Nomierinies, dārgais. Ja tas nebūs no tevis, tad es abortu netaisīšu. Kādēļ skeleti necīnās viens ar otru? Jo viņiem nav sirds. Sakiet, vai jums ir apakšveļa? Nē, man nav. Un pārdošanā? Kā tev patīk laulībā? Tu nevari dzert, tu nevari smēķēt. Tu droši vien to nožēlo. Tu nevari to nožēlot. Vai tu regulāri tīri zobus? Jā, kad mamma skatās. Un tagad tikai viena līnija no mūsu jaunā seruma. Skaties uz to. Tas ir neticami. Man ir īsts mohauks. Audz, Mario! Audz, Mario! Man trešā sieva bija tik greizsirdīga, ka man nācās viņai pierādīt, ka nekas nav noticis ar manām pirmajām un otrajām sievām. Tēt, kāpēc bērniem nav atļauts skatīties šo filmu? Sēdi klusi. Drīz pats redzēsi. Sakiet, vai šajā pilī ir spoki? Nē, kundze. Esmu nodzīvojis šeit 500 gadus. Es tos būtu pamanījis. Meitenes, vai kāda no jums ir satikusies ar vecākiem vīriešiem? Kāds padoms? Viņi saņem pensijas pēc 10. datuma. Nestrīdies ar idiotu. Viņš tevi novilks līdz savam līmenim un pēc tam pārspēs ar pieredzi. Vai varat pierādīt, ka esat Latvijas pilsonis? 6, 7. Labi, dodieties tālāk.